Kas principiāli ir izmainījies, ja, Rīgā? Es neredzu. Pēc Nila Ušakova atstādināšanas un ārkārtas Rīgas domas vēlēšanām 2020. Gada 2. Oktobrī aizklātā balsojumā Rīgas mēra amatā tika ievēlēts Mārtiņš Staķis no Attīstībai par. Staķis šajā amatā virzīja teju visa toreizējā valdības koalīcija – Attīstībai par Progresīvo apvienība, Jaunā vienotība, Nacionālā apvienība Latvijas reģiona apvienība un Jaunā konservatīvā partija. Nepilnu triju gadu laikā Staķis palicis bez partijas, kādreizējos sabiedrotos nosauc par nodevējiem un pirms mēneša atkāpās no Rīgas mēra amata. Lielais jautājums – kāds ir Staķa mantojums Rīgai? Tas, kas attiecas uz domes darbību, jā, tur ir daudz ko analizēt, gan plusā, gan mīnusā. Jā. Nu, teiksim, tāpat, nu, ceļi tiek viss pilni Rīgā ar ceļu remontiem, pieņemsim. Nepatikami, bet secinājumi kādi par to, ka tomēr sāka remontēt un daudz labāk ceļu ātrāk būs, vai mums nepatīk, ka grūti izbraukt, jā, un tā tālāk, un tā tālāk. Bet ja mēs runājām par to, kas paliks, jā, pēc mēra, jā, es domāju, vienalga, pats viņa demisijas fakts, jā, būs galvenais fakts visā šajā stori pa pilsētu. Ļoti nepatīkams ir tas moments, kā mērs ir demisionējis tieši paceļot jautājumu pa korupciju domē. Argumentācija, ka viņš nebija labs, ka viņš nebija kolegiāls un tā tālāk, tās argumentācijas ļoti daudz, bet tā argumentācija, kāpēc, ja, nu, galīgi nelīmējas kopā ar to situāciju, uz kuras, ka saka, nu, balsojums bija neatbalstīts, ja. Tas atstāja ļoti sliktu tādu iespaidu par Rīgas domu, ja. Kāpēc tieši uz korupcijas jautājumu, ja, Rīgas domes sastāvs mēru nav atbalstīts. Publiski ir parādīts, kā kurš nebūtu, kura partija nebūtu pie vāras, kas nebūtu mēs, kas tur netiktu. Bet ir jautājumi, ja, kurus skart nedrīkst. Kā tas ir ārpus, ja, pilsētas domes kaut kādām iespējām. Ja? Nu, jūs tur runājat, kariniet karogus, tur dariet to, dariet šito, bet vot šito lūdzu, ja, tas ir tas, tā ir aizliegta, kas saka vieta. Kas varētu tomēr parādīt, kā tas iepriekšējo mēru ievesta kārtība, ja, un tā sistēma, kura pilsēta strādā, ja, ir iedzilinājusi diezgan dzīvi. Mērs, kuram nav atbalsts, ja, nu, praktiski nav cīnīties vairāk. Es domāju, vot šitais, es domāju, bija ļoti godīgs. Ja mums visi politiķi tā darītu, ja visi politiķi tā strādātu un tā uztvertu savu darba vietu, es domāju, mēs būtu daudz, daudz tālāk. Ja? Tas ir pilnīgi skaidrs. Ja tu neparstāvi, ja, to komandu, ja, kuru tu vadi, tad tā ir zīme, jā, ka tev jāiet prom.